Es nezinu, es domāju, visi, kas būs tajā filmā, viņiem patiks tā filma par pārējiem, es nezinu. Pārējiem var pist taisni. Jā, sveiki, es Kalns no Liepājas. Es atbraucu šodien speciālai paskatītos filmu Pis Taisni, kur piedalās man draugi, ko es labi pazīstu un kur esam uzskaitījis kopā. Gribu redzēt, ko uztaisījuši un arī interesanti un kaut kā tā. Ko tu sagaidi no tās filmas? Nu, Pis Taisni, vienkārši. Nu. Vakars ir klāt Armandam dzimšanas diena un fucking straight forward! Happy birthday Armandiņš. Filma noteikti būs labi, tā ir mūsu vasaras dienas grāmata, gandrīz visur esam bijis klāt. Good times, good memories. Keep ripping vēl 30 gadus. Mēs esam Pis Taisni premjeru. Ko es varu pateikt? Jūs redzēsiet, jūs izdzīvosiet. Es izdzīvoju to uz savas sirds, uz savu ķermeņa. Nu, karši, Pis Taisni Armand, Pis Taisni jūs. Jo taisnāk, jo labāk, dzīve būs lieliska. Bāc tādi. Es no filmas sagaidu, nu, labus trikus teikt, tas būtu jau nonsens un pašsaprotami. Es sagaidu vispār filmai labu vaibu, lai var tā, lai var normāli ierekt. Lai vienkārši viņa jautra un forša. Armands manā skatījumā ir visdirsīgākais cilvēks, un viņam vienmēr būs par ko piepisties, tāpēc lai viņš iet dirst, bet daudz laimes viņam 30 gadu dzimšanas dienā. Neaizmirst aspirīnu. Es esmu gatavs asinīm, es esmu gatavs alkoholam, es esmu gatavs narkotikām, es esmu gatavs bēliem, es esmu gatavs normālam normālai taisni pišanai. Es īstenībā dzirdēju, ka tur reāli nebūs skateboards, tā būs mākslas filma. Vai dokumenti ar aktieriem? What's up, ko es varu pateikt? Armands Pis Taisni savā dzimenītē 30 gadi. Vispār nespēju var noticēt, ka kāds var tik ilgi izdzīvot šī dzīve, bet tas ir super. Un nevar sagaidīt filmas pirmizrāde, tāpēc jau man liekas, ka filma būs ļoti laba. Galvenais atcerties, izbaudu savu dzīvi un Pis Taisni. Yeah. Noticēt, ka Armandam ir dzimšanas diena, beidzot 30 gadi, viņš liels vīrs palicis. Un Pis Taisni, nu ko lai saka, Pis Taisni, viss būs bumbās! Kas ir skateboards? Tā nav, tas nav sports vai kaut kas tam līdzīgs, tā vienkārši ir dzīve. Protams, es varu pielīdzēt to sportam un tā tālāk, bet večkiņ, tā vienkārši es redzu pasauli un tā jūs varbūt arī redzēsiet šito pasauli, cerams. Tad, kad es visu biju uzfilmējis, man samontēt aizņēma mēnesi, jo es nesteidzoties to darīju. Un jā, es nesteidzos. Jā, tas viss fūtīs ir pārsvarā par vienu gadu, bet tur bija viena vecs fūtīs, dažas tikai lietas bija kaut kāda, nu, pirms 4 gadiem filmēts kaut kas minimāli. Bet tā, principā, mūsdienīgs video. Visvairāk Rudzītim paldies, jo Rudzīts palīdzēja nokapčarot visu no Digital 8 kasetes uz datoru ķipu. Bez viņa tas būtu impossible. Nebija vispār neko gaidījis, jo nezināju, tad, kad capturoju, nebija īsti laiks skatīties, bet redzēju jau pirms tam kaut ko. Īstenībā ļoti labi savākts kopā pūtīs no tā, kad, nu, kā jau sanāk, kad nav noteikts tas, ka tev ir projekts, ka to Office filmē kaut ko, bet vienkārši paņem vienmēr kameru līdzi un kāds kaut ko grib uzfilmēt. Šis bija ļoti labs rezultāts tam. Nebija jau sen sajūtas tādas emocijas, nu, kad pūlis tā gavilē, kā šajā tēt. Tas, man liekas, bija tas lielākais pievinsums visai šajā pirmizrādē. Puiši ļoti dulli. Man interesē, ar ko bija filmēta Pis Taisni filma. Izskatījās, kad ar burpi, bet... ok. Bet feelings bija labs. Feelings bija labs filmēt. Man interesē, kā jums reāli patika mūzika Roberta video? Emocionāli.
Jā, es piekrītu tev. Emocionāli ļoti. Roberts ir ļoti dziļš puļs. Es viņu pazīstu un tuvāk mazliet. Un viņš ir tāds dziļš. Un to var redzēt un to varēs sajust mūzikā. Tāpat ir divi varianti. Ja jums patīk tā filma, tad Piša Taisni. Ja jums nepatīk tā filma, tad arī Piša Taisni.